Vispirms jau pats fakts, ka mēs šo meditāciju ierakstam Latvijas Nacionālās bibliotekas klusuma un meditācijas telpā, kura ir brīvi pieejami visiem bibliotekas apmeklētājiem, apstiprina lekcijas sākumā manu tēzi par to, lekcijas sākumā izteikto tēzi par to, ka meditācija mūsdienās nav tikai dažu dīvainu cilvēku nodarbe, ka tas ir kaut kas, kas ir nonācis mūsu ikdienā un ir daļa no tas, ko, no tā, ko sabiedrība dara ikdienā. Vēl par šo te praktisko meditāciju es gribētu teikt, ka kādreiz mēs tā nedaudz schematiski sakam, ka meditācija ir prāta vai varbūt vēl vairāk apziņas treniņš, līdzīgi kā tas ir tad, kad mēs, piemēram, ejam uz sporta zāli un nodarbojamies ar fiziskiem treniņiem. Analoģija ir lielāka nekā pirmā brīdī varētu likties, jo, ja mēs paskatāmies klasiskus budistu tekstus, tad ir gana daudz tekstu, es pat teiktu ļoti daudz tekstu, kuri tā arī saucās apziņas treniņš, prāta treniņš ar dažādiem kontekstiem un dažādiem šai pamattēzei sekojošiem izvērsumiem, bet pavisam noteikti šis ir mūsu apziņas treniņš. Un tāpat kā ejot uz sporta zāli, mēs labi apzināmies, ka ja mēs to darīsim regulāri, tad mēs varam cerēt uz pozitīvu efektu. Ja mēs to darīsim tikai reizi pa reizei ar lieliem pārtraukumiem, tad mēs saprotam, ka sporta zālē mēs neko labu nesasniegsim. Tieši tāpat ir meditācijā. Arī meditācijā, ja mēs to nedarīsim pietiekoši regulāri, kā jau es to teicu arī lekcijas laikā, nu tad rezultāts varbūt nebūs tāds, kādu mēs esam iecerējuši un kādu mēs sagaidām. Meditāciju mēs sāksim pēc īsa brīža. Tradicionāli, tā kā es teicu, meditācija sāksies ar trīs skaņas signāliem. Šobrīd manā priekšā ir ļoti izcila gonga bļoda, ja tā var teikt, ar kuru es varētu šodien iesākt meditāciju. Vēl vairāk šai bļodai šeit Nacionālās bibliotekas meditācijas telpā ir interesanta izcelsme. Šai telpai viņi ir dāvinājis Juris Rubenis, mācītājs un meditācijas skolotājs. Un mēs meditēsim līdz vienam gonga signālam, kas nozīmēs meditācijas beigas. Meditācijas ilgums visām meditācijām, kas ir šī kursā pēc lekcijām, būs 20 minūtes. Bet, kā es iesāku teikt, šodien es neizmantošu šo gonga signālu. Šodien es izmantošu aplikāciju, kur es pieminēju lekcijas laikā, šo te Insight timeru. Un izmantošu nevis tāpēc, ka es ļoti mīlētu tehnoloģijas, bet viena ļoti praktiska iemesla dēļ, kas ienākot šai meditācijas pasaulē, it sevišķi tiem no jums, kam pieredze varbūt ir nedaudz mazāka, varētu būt ļoti palīdzoši. Pieredzējušākiem meditātājiem varbūt, ka tas var pat izrādīties ne stipri, bet nedaudz traucējoši, atvainojiet šo situāciju, bet pirmās meditācijas reizes mēs rīkosimies sekojoši. Tātad man būs šie te trīs elektroniski ierakstītie gonga signāli, kas sāks meditāciju. Pirms šiem signāliem būs skaņas signāls, kas ir divu klucīšu sasitiens, kas nozīmēs, mēs sagatavojamies. Tūlīt būs meditācijas iesākums signāls, bet tā īpašā daļa šai, kas atšķirtos no tāda ļoti kanoniskas meditācijas, būs sekojoša, ka pēc 5 minūtēm jūs dzirdēsiet klusu klucījušu sasitienu, vienreiz sasitienu, pēc 10 minūtēm atkārtotu divu klucījušu sasitienu, divreiz no vietas klucījušu sasitienu un pēc 15 minūtēm trīsreiz klucījušu sasitienu. Nu, un, protams, pēc 20 minūtēm būs gongs meditācijas beigām. Kādēļ šie sasitieni pa vidu?
Sekojošu iemeslu dēļ. Tad, kad jūs pietiekoši ilgi meditējat, jūsu sajūta, kad ir meditācijas laika beigas pienākušas, veidojās ļoti dabiski. Jūs jūtiet, ka tuvojās tas brīdis, kad meditācija beigsies. Kamēr šīs pieredzes ir mazāk, tas nemiers un negribētais jautājums, bet tomēr jautājums, kas galvā griežas, cik laiks ir pagājis, cik ilgi vēl līdz beigām. Vai pretēji man ļoti labi izdodas meditācija, kad tikai tagad neatskan tas beigu signāls. Gribētos, lai meditācija vēl turpinās. Un šāds nemiers, vai cik ilgi vēl palicis laika, vai kad tik nebeidzās meditācija, ir ļoti traucējoši meditācijas laikā. Līdz ar to ik pa 5 minūtēm šis nelielais starpsignāls, kas ļauj apmēram just, kā mēs to 20 minūšu intervālu ejam uz priekšu, ir ļoti un ļoti palīdzoši. Vismaz sākumā. Tādēļ pirmās divas reizes, šoreiz un pēc otrās lekcijas, mēs šādā veidā praktizēsim meditāciju, un pēc tam jau klasiski, ar klasiskiem skaņas signāliem, meditēsim 20 minūtes bez kādiem signāliem tam pa vidu. Un pēdējais, ko es gribētu teikt, katras meditācijas sākumā es došu tādu nelielu impulsa tekstu, ja gribiet. Un viņam ir arī ļoti konkrēta nozīme. Tas nav teksts, par kuru vajadzētu domāt visas meditācijas laikā. Lai gan daži no šiem tekstiem būs dzenbudistu koānas, kurām varbūt pat ir noteiktās situācijās mērķis, lai viņas tiktu analizētas meditācijas laikā, bet mūsu meditācijās šiem tekstiem nebūs tāda nozīme un tāds uzdevums. Uzdevums būs sekojošs. Jūs tikko esiet noklausījušies lekciju. Vai gadījumā, ja tomēr ir bijis kāds pārtraukums starp lekciju un meditāciju, esiet atnākuši no kādām nodarbēm, no darba, vēl no kādām situācijām. Un galva ir pilna ļoti dažādām lietām. Ja pēc lekcijas vienkārši jūs atcerieties, ceru, ka atcerieties to, kas lekcijas laikā ir runāts. Un mēs ļoti negribētu, lai meditācijas sākumā mums pa galvu vēl grieztos tas, kas tika runāts lekcijas laikā, vai tas, kas notika darbā vai kādā citā sadzīves situācijā, mums gribētos, lai prāts nedaudz attīrītos no tā. Un šis te ievad teksts ir veltīts tieši tam. Viņš ir ar tādu noteiktu saistību ar meditāciju, ar noteiktu meditatīvu nozīmi. Viņš ļauj tā kā nolikt malā visu to, kas ir bijis pirms tam. Visas stāstījumi, informācijas, sadzīves lietas, kas ir notikušas pirms tam, un noskaņoties meditācijai. Pēc šī teksta pateikšanas tālāk es meditācijas laikā nerunāšu ar nolūku. Kā es teicu, vadītās meditācijas, kuru laikā skolotājs visu laiku kaut kādas mācības, instrukcijas dod ir labi, bet es domāju, ka neļauj izjust meditāciju pilnā apjomā, pilnā mērā. Tādēļ pēc šī te mana ievada teksta vairāk no manas puses nekādu tekstu nebūs līdz brīdim, kamēr skanēs beigu gonga signāls. Un sākot šo meditāciju pats pēdējais, šīs dienas ievada teksts būs varbūt nedaudz atšķirīgs no tā, ko mēs esam runājuši lekcijā. Jo lekcijā mēs lielā mērā fokusējāmies uz budistu sapratni par meditāciju, budistu tehniku, kā meditēt, lai varbūt nedaudz paplašinātu mūsu skatu punktu. Šis teksts būs no kristīgās meditācijas. Es pieņemu, ka vismaz daļai no jums, iespējams daudziem no jums, viņš jau ir dzirdēts, jo tas ir teksts, ko ļoti bieži savās meditācijās izmanto gan Juris Rubenis, gan Induls Paičs. Teksts ir 15. Gadsimta katoļu mūka, brāļa Klausa lūkšana, kristīgs teksts. Līdz ar to viņā prominenti figurē Dievs. Tie no jums,
kuri uzskata sevi par kristiešiem, aktīvi praktizējošiem kristiešiem, droši vien, ka šim Dieva piesaukumam šī īsajā tekstā brāļa Klausa lūkšanā būs ļoti konkrēts konteksts un jēga tiem no mums, pie kuriem es pieskaitu arī es sevi, kuri nav aktīvi praktizējoši kristieši. Es aicinātu šo te Dieva piesaukumu šinī īsajā lūkšanā uztvert nedaudz citādi. Ar šo te Dieva piesaukumu es aicinātu to saprast kā lūgumu jums būt atvērtiem, lūgumu jums ļauties, šinī gadījumā ļauties meditācijas procesam, mēģināt meditācijas laikā nokļūt šī stāvoklī, ko es pirms kādu mirkļu saucu par plūsmu. Tad sākam mūsu meditāciju. Pirms tam pārbaudām savu pozu. Tie no jums, kas varbūt vēl ir krēslos pie datoriem, klausoties lekciju, tad nosēdieties uz krēsla priekšējās malas. Tie no jums, kas iespējams jau ir pārcēlušies uz saviem meditācijas spilveniem vai kādu citu vietu savā mājā, kur jūs meditējat, ieņemiet to pozu, kurā jūs parasti to dariet. No savas puses es vēlreiz atkārtošu tās pamatlietas, kādām vajadzētu piemist mūsu pozai. Tātad vispirms ir jābūt trijiem stabiliem sazemējuma punktiem. Tātad manā gadījumā tie ir ceļi, kas atrodas uz šī te meditācijas paklāja, un mana sēža, ar kuru es stabili balstos uz meditācijas spilvena. Tad pašūpojieties, ja pašūpojiet savu stalti, izslieto ķermeni un pārliecinieties, ka gan virzienā uz priekšu un atpakaļ, gan pa labi, pa kreisi, viņš ir absolūti stabils. Absolūti stabils nozīmē, ka jūs jūtiet, ka nav nepieciešama muskuļu piepūle, lai jūs šādi stalti sēdētu, ka tas notiek dabiski, bez sasprincinājuma. Vēl vairāk pārliecinieties, ka plecu daļā nav palicis sasprincinājums. Varbūt pamēģiniet tā aktīvi atslābināt plecu daļu. Galvu, šī te tornīša, kas ir jūsu mugurkauls, augšā galā uztutējiet tā, lai viņa arī bez muskuļu piepūles stabili būtu šī tornīša galā. Ja jūs to izdarīsiet, jūs jutīsiet, ka jūsu skats ir vērsts pavisam nedaudz uz leju, virzienā uz priekšu un uz leju. Rokas, ja jūs sēžiet uz spilvena, tad saliekam šinī dhyānas meditācijas stāvoklī. Vienu roku ieliekam otrā iekšā. Budisti patiesībā teiktu, ka labā roka ir jāieliek kreisajā. Un ja jūs paskatīsieties dažādas Budas statujas, tad visbiežāk, ja viņa rokas ir šādā pozā, tad tā tas arī ir. Bet katram no jums iespējams, un es atzīšos, ka man komfortablāk ir pretēji, tad kā jūs ieliksiet, tā būs labi. Un īkšķus saliekiet kopā, veidojot šādu caurumu, ja gribiet. Un tad rokas brīvi nepiespiesti atrodas jūsu klēpī. Mēle ir novietota pie augšslejām, acis ir nedaudz pievērtas, tā, lai jūs redzētu un justu, ka telpā ir gaisma, bet jūs nevarētu saskatīt konkrētus priekšmetus, objektus, būtu vienkārši tāds gaišs lauks jūsu acīs. Elpojam dabiski, nepiespiesti caur degunu. Tad, kad mēs nonāksim līdz elpas vērošanai, tad vērojiet elpu, kā viņa ieplūst jūsu degunā, nāsīs un izplūst no deguna un nāsīm. Tā kā vēlreiz lūdzu nosēdieties šī pozā, pārliecinieties, ka poza ir stabila. Un no savas puses es palaidīšu šo te skaņas signālu.
brāļa Klausa lūkšana. Mans Dievs, dod man visu, kas palīdz man tuvoties Tev. Mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē tuvoties Tev. Mans Dievs, atņem mani man un atdod mani pilnīgi pats sev. Atņem mani man un atdod mani pilnīgi pats sev.
Paldies, lēni atgriežamies realitātē, kas ir ap mums. Un pašā nobeigumā, pirms mēs šodien šķiramies, es gribu pateikt tikai vēl vienu lietu. Šie ievada teksti, ja gribiet, mēs varam viņus nosaukt par mantrām, mēdz būt ļoti iedarbīgi. Un par brāļa Klausa lūkšanu, Niklausa no Flū, viņš starp citu ir kanonizēts svētais Šveicē un skaitās Šveices patrons. Šī lūkšana arī ir ļoti spēcīga. Un ir gadījumi, kad cilvēki meditācijā, kuri tiek aicināti šo brāļa Klausa lūkšanu skaitīt, atsakās to darīt. Un atsakās to darīt, varbūt pat nedaudz negaidīt iemesla dēļ. Jo, kā jūs atcerieties, šīs lūkšanas otrā daļa ir Dievs atņem man visu, kas man traucē tuvoties Tev. Un reakcija, kā man tika teikts, ir sakojoša. Un ja nu, tas Dievs šo uztver nopietni, vai es esmu tam gatavs. Tā kā variet padomāt, vai jūs esat gatavi turpināt doties meditācijas pasaulē.